Šajā vakarā mēs ieklausīsimies vairākos lasījumos no svētajiem rakstiem. 98. psalmā mēs lasam: uzgavilē kungam visa zeme, sauciet un līksmojiet un dziediet slavu. Dziediet slavu kungam ar cītaru, ar spēļu skaņām, ar taurēm un ragu uzgavilējiet ķēniņa kunga priekšā. Un vēstuvē romiešiem Pāvils raksta: es nekaunos evaņģēlija, tas ir Dieva spēks pestīšanai ikvienam, kas tic, jūdam vispirms un arī grieķim, jo tajā Dieva taisnība atklājas no ticības uz ticību, kā ir rakstīts, taisnais no ticības dzīvos. Un Jāņa evaņģēlija 1. Nodaļā iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs. Viņš bija iesākumā pie Dieva, un vārds tapa miesa, un mājoja mūsu vidū. Un mēs skatījām viņa godību, tādu godību, kā tēva vienpiedzimušajam dēlam, pilna žēlastības un patiesības. Tie ir svēto rakstu vārdi. Vienā no pēdējām izstādes Luters pagrieziens. Dienām Nacionālajā bibliotekā uz to aizgāju arī es. Tiešām tā bija kāda šķiet priekšpēdējā diena. Likās, nu kā, nu tāda izstāde neaiziet, nu tas būtu traki. Pastaigāju, paklausījos, paskatījos. Un satvēru kādas atziņas, ar kurām vēlos šajā vakarā ar jums padalīties lielākoties, lai pats tās neaizmirst un tās palikt arī man kaut kur pierakstīts. Viena izstādes daļa bija veltīta tēmai Luters un mūzika. Tieši kopīgā dziedāšana bija tā, ko Luters kā savam laikam svešu inovāciju ieviesa evaņģeliskajā dievkalpojumā. Līdz tam dziedāšana bija, un arī mūzika bija rezervēta tikai profesionāļiem, altāra telpā norobežotiem no pārējiem cilvēkiem, solistiem un muzicētājiem, profesionāliem koriem, kuri līdz vissmalkākajām niansēm perfekti pareizi izdziedāja un izspēlēja visu dievkalpojumu daļas tā, ka pārējiem atlika tikai mutes pavērušiem klausīties sniegumā, līdz kuram neviens no viņiem nekad nevarētu tikt. Tie bija klosteru brāļi un māsas, šī muzicētāja cunft, kurā, lai iekļūt, bija pilnībā jāmaina savu dzīvi, un lielam vairumam tas nebija nedz iespējams, nedz arī atļauts. Luters šos profesionāļus novika uz pauzes un ievies kaut ko pilnīgi neiespējam, kaut ko neiedomājam. Dziedāšana, kas kā smalks dārgums līdz šim bija rezervēts tikai dažiem, nu kļuva pieejama visiem. Jo tiesības dziedāt, kā saka kāda man pazīstama kora diriģente, ir visiem. Tās ir cilvēku tiesības. Dziedāt nu varēja visi, no tā arī mums tik labi pazīstamās un svētdienas dievkalpojumā lietotās dziesmu grāmatas, kurās bija viss, kas jādzied un kā jādzied. Un daudzām paudzēm tās kļuva par vienīgajām grāmatām, kas tiem piederēja, tādas kā kristīgās ticības rokas grāmatas, bez kurām baznīcā tu biji pliks kā baznīca žurka. Katrs varēja dziedāt savā balsī, savā veidā, bet visi kopā radot kori, ko nevarēja aizstāt neviens profesionāls. Katrai balsī bija vieta šai korī, vai kāda tā balss būtu. Un šī kopīgā dziedāšana kļuva par vienotības, sadraudzības, solidaritātes, kopīgas ticības simbolu. Visa draudze tika iesaistīta vienā no tā laika svarīgākajām dievkalpojuma darbībām – dziedāšanā. Tagad tas mums ir pierasts. Tas mums nešķiet nekas īpašs. Tas pat mums liekas nevajadzīgs kādreiz, traucējošs tā kopīgā dziedāšana. Mums pat jau rodas dievkalpojumi kā šis, kurā šīs kopīgās dziedāšanas vietā parādās citi mūsu laikam un mūsu garīgumam tikpat svarīga akcenta kā kopīga dziedāšana, piemēram, kopīga klusēšana.
Taču mums ir jāatcerās, ka kopīgas dziedāšanas alternatīva ir nevis kopīga klusēšana. Ja mēs beigtu kopīgi dziedāt, tad es nevis sāktu kaut kā ļoti kopīgi klusēt. Nē, tad mēs sāktu klusēt iepratī tam, ko citi dzied, kas citiem skan, ko citi nosaka. Jo, ja tu nedzied pēc tām notīm, kas tev pašam priekšā, tad tev būs jādzied pēc citu notīm, citu meldijā. Kas tad ir kopīgas dziedāšanas alternatīva? Nav arī nekāds noslēpums, ka kopīgo dziedāšanu neuzskatam par tādu vairs lielu sasniegumu, ieguvumu, kā to sajūt 16. Gadsimta cilvēki. Mums vairs nav tā izjūta, kas cilvēkiem bija toreiz, tas saprotam. Daļai, protams, tas ir arī tāpēc, ka daļa no dziesmām jau ir tādas ne īpaši sirdī tuvas, aizgājušo gadsimtu melodijas, kuras netiek klāt mūsu emocijām, pat vārdi, kas nonāk pretrunā ar to, kā ticību saprotam mēs tagad. Viens ceļš ir mainīt, atjaunot, atsvaidzināt, reformēt mūziku un dziesmas. Jautāt, kāda mūzika vieno šodienas cilvēku? Nu, kādas dziesmas tie labprāt dzied kopā? Nu, kādai mūzikai skanot rodas tā saucamā, kā to apzīmē amerikāņu mācītājs Paul Smits, tā saucamā gara zona, tā plūsma, kurā vispārējais atkāpjas un paliek tikai tas, ko tu dzirdi, kurā tu esi. Nu, tas ir tas, ko iespējams kādu no mums ir piedzīvojuši, piemēram, kādā koncertā vai sporta zālē vai kino zālē, ka tu esi tā atšķīries no ikdienas realitātes, ka drīz vai varētu teikt, ka tu esi iemidzis un neko vairs neredz, kas apkārt notiek, neko vairs nedzird, un tomēr tu neesi iemidzis, bet tu esi vēl vairāk pamodies šai gara plūsmai. Nav daudz baznīcas dziesmu, kurās ko līdzīgi sajūtam tagad. Viens ceļš ir meklēt šādu mūziku, integrēt to dievkalpojumos, veidot daudz laikmetīgāku dievkalpojumu kultūru, uzdrošināties mainīt to, kas vairs nedarbojās, kas vairs nesasaucas ar šodienas cilvēku garīgajām ilgām un vajadzībām. Tāpēc, tad, kad jūs atverat citu kristīgo baznīcu, piemēram, Vācijas vai Zviedrijas baznīcu dziesmu grāmatas, nu, tur jūs sagaida tādu pārsteigumu kā Bītlu dziesmas, Stinga dziesmas, Koena dziesmas, Garfunkela dziesmas un tam līdzīgi. Droši vien drīz tur būs arī Adeles vai kādas citas dziesmas, YouTube dziesmas. Piemēram, ir tāda viena YouTube dziesma Grace. Jūs varat ieguguvēt, paskatīties, paklausīties šo dziesmu Grace, proti žēlistība. Un tu nevar īsti saprast, kas tur ir domāts, vai tas ir meitenes vārds, vai tiešām žēlistība. Bet, ja mēs nosveicamies par labu tam otram, ka tā tiešām ir žēlstība, par ko tur tiek dziedāts, tad teksts ir absolūti piemērots baznīcas dziesmai. Vienkārši ekscelenti, tur nav ko nec pielikt, nec atņemt. Bet pat, ja tas ir meitenes vārds, tad tik un tā šī dziesma ir kā kuvaks uz acs adventam, tad tā ir dziesma par jauno Mariju. Nu, vienvārt sakot, arī šajā jomā ir kur augt. Bet ne par to es aizdomājos izstādē. Es sāku domāt, sev jautāt, bet kas ir tas, ka šodienas dievkalpojumā joprojām ir rezervēts profesionāļiem, īpaši sagatavotiem, no pārējiem cilvēkiem pat ar arī izskatu norobežotiem, tiem, kuri to dara tā, ka pārējiem atveik tikai mutis pavērušiem klausīties sniegumā, līdz kuram neviens no viņiem nekad nevarētu tikt, un ja pat varētu, tad neuzdrošinātos. Kas tas ir? Tas ir tas, ko es daru tagad. Tā ir Dieva vārdu sludināšana un lūkšana. Tas ir tas, kas ir rezervēts profesionāļiem. Vai nevarētu būt tā, ka arvien vairāk apzinoties, ka dzīvojam pirms reformācijas laikā, pirms jaunu skaidru robežvīniju un varbūt tā teikt pat konfesiju veidošanās laikā,
kad vecās robežvīnijas arvien izteiktāk vairs nav tās, kas izīmē baznīcas karti, bet jaunās vēl tikai veidojas, vai nevarētu būt tā, ka nākotnes baznīcas dievkalpojumā vairs ne tikai mūzika un dziesmas, bet arī tieši vārds kļūs par visu kopēju lietu. Ka nevairs tikai viena eksperta profesionāļa skats, viedoklis, interpretācija, iepriekš sagatavots teksts, bet visu draudzes locekļu iesaistīšanās, tā radīšanā, sprediķa, kas varbūt pat radīsies dievkalpojumu laikā, kas kļūs par visu ticīgo pulku vienojošu un iesaistošu noris, kur katram būs tiesības uz savu balsi, uz savu domu, uz savu impulsu, ideju sprediķīkā kopējā skaņdarbā, nevis vairs tikai viena solvista priekšnesumā. Un tas arī neizbēgam nozīmē, ka sprediķis vairs nebūs nepretrunīgu domu, savīts, pabeigts garadarbs, bet gan kaut kas, kur paliks dažādi jautājumi, dažādas domas, dažādi viedokļi, uzskati. Ir vietas, kur kaut kas tāds vismaz iedīgli jau notiek. Piemēram, pirms pāris gadiem piedalījos Vācijas baznīcas Svētā Martina garīgā centra Minhenē vienā dievkalpojumā, kuras prediķa vietā visiem tika izdalīts viens zīmējums par noteiktu tēmu un rakstu vietu. Cilvēks sadalījās mazos pulciņos, katrs varēja izteikties, un pēc tam galvenās domas un impulsi izdalīt visiem kopā sanākušajiem. Tātad iedīgļi jau ir. Vai tas ir kaut kas, kas patiešām kādreiz būs, vai tikai kāda fantāzija? To neviens nezin. Tāda bija pirma atziņa no izstādes Luters pagrieziens. Otra atziņa saistījās ar jēdzienu, kas labi pazīstams no reformācijas vēstures – labie darbi. Tā kā viduslaika cilvēku domāšana vispār un līdz arī to arī viņu reliģiozitāte un garīgums bija saistīts ar tēliem, bildēm, rīcību, ko veicināja tas, ka dievkalpojumi notika latīņu valodā, līdz ar to lielākā daļā nesaprotamā valodā. Un tāpēc tēli, norises, rituāli bija tie mēdīji, kas komunicēja evaņģēliju vēsti. Ne tik daudz tā valoda, tie vārdi, ko cilvēki nesaprat, bet pati baznīcas telpa, tas, ko viņi te redzēja, bildes, altāri, viskaut kas, tas bija tas stāsts, tas stāstīja. Un tas tīri dabiski radīja augstu tam, ka darbi, rīcība, paveiktais, padarītais, redzētais, tam, kam pieskārās, tur, kur kaut kur aizgāja, ko ieraudzīja, ko pielūdz, ko īstenoja, tas visplašākā nozīmē kļuva par tādu veidu, caur ko cilvēks varēja būt drošs. Par sevi, par savu dzīvi, par Dievu klātbūtni. Tu atnāci, tu pieskāries, tu devies svētceļojumā, tu izdarīji to un to tik un tik reizes. Un pamazām svarīgi kļuva nevis tas, ko tu saproti, kam tu tici, kāds ir tavs Dieva priekšstats, kas priekš tevis ir Kristus, bet vai tu esi izdarījis to un to, vai esi piedalījies tur un tur, vai esi garīgā dzīvē sasniedz to vai citu. Un tam visam pretī Luters formulēja, cilvēks to pestīts nevis šo darbu, bet ticības dēļ. Kas šie labie darbi ir šodien? Šodien, vai cik mēs darītu kādreiz labus cildenus, darbus, šodien tos neviens vairs nedara, vai būtu Dievu priekšā labāks, pareizāks, atbilstošāks. Šobrīd, paradoksālā kārtā, labo darbu vietā, tas, ar ko cilvēki cenšas nopelnīt pestīšanu, labo darbu vietā ir nākuši pareizie uzskati, pareizie viedokļi, pareizās pozīcijas, teoloģisks, politisks. Par tām šodien kristieši ceļas un krīt, jo patiešām uzskata, ka tas ir, no kā ir atkarīga pestīšana. Ja tu būsi par kaut ko vai pret kaut ko, ja tev ir tas viedoklis un neviens cits,
Tikai pareizā mācība, pareizā izpratne, pareizā stāja un morāle ir tā, kas sniedz pestīšanu. Tad tu vari būt drošs. Taču ar to mēs esam tieši tajā pašā grāvī, kur baznīca pirms 500 gadiem. Mēs iedomājamies, ka tikai ar pareiziem uzskatiem, pareizo mācību līdz detaļām, līdz smalkumiem, ar to mēs nopelnīsim pestīšanu. Nedod Dievs nepareizi izteikties par Jēzu, ticības apliecību, augšām celšanos, piedzimšanu no jaunavas. Nedod Dievs nepareizi izteikties par Jēzus brīnumiem. Nedod Dievs izteikties par kaut ko vai uzrakstīt kaut ko, kas nav saskaņots ar Bībeli, ar vēl kaut ko citu. Cilvēki ir gatavi viens otram kost un durt dažādu uzskatu un to arī ar lielu misijas apziņu dara. Es domāju, ka jaunā reformācija noraidīs, ka cilvēks to pestīts labu uzskatu un konkrētu pozīciju dēļ. Cilvēks tiek pestīts ticības dēļ. To vēstīs jaunā reformācija. Un cilvēks sašķelsies tajos, kas tam piekrīt, un tajos, kas meklēs glābiņu un patvērumu, pareizos un labos, kādā mērauklām atbilstošos viedokļos. Un šī apsēstība ar pareizajiem uzskatiem neizbēgam novedīs pie nebeidzamām cīņām par komatiem, punktiem, jēdzieniem, formulējumiem, interpretācijām, tulkojumiem, kas mūsdienu digitalizētajā un ar informāciju jau tā piesātinātajā pasaulē novedīs to pilnīgā izmisumā un slazdā. Jo neviens nevarēs būt drošs, vai viņam priekš pestīšanas vēl netrūkst kāds punkts, kāds komats, kāds burts. Un to mēs jau redzam tagad mazliet. Tā vietā tici, ka katrs cilvēks tiek izglābts vienīgi žēlstībā, tikai ticībā uz Jēzu Kristu, kas krustās sist un augšām cēlies. Un trešā atziņa. Reformācijas notikumi Rīgā iesākās straujāk nekā citur Eiropā. Tie aptvēra daudz plašākus iedzīvotāju svāņus. Jo Rīgā, atšķirībā no citām Eiropas pilsētām, tā vecā sistēma, tā kārtība, tie garīgās dzīves veidi bija kaut kādu iemeslu dēļ zaudējuši savu jēgpilnību un pievilcību. Cieņu un atbalstu. Tāpēc jaunais skatījums uz kristīgo ticību, ko atnes reformatori, ieguva lielu atbalstu tajos cilvēkos, kam patiešām rūpēja tas, vai kristīgā ticība nebūtu tikai kaut kas mazsvarīgs, daudziem nesaprotams un grūti lietojams. Tāpēc Rīgā tas viss notika daudz ātrāk, daudz straujāk. Un arī varbūt daudz tādā straujākā, asākā veidā. Mēs varbūt zinām no vēstures svētbilžu grautiņu, vai ne? Bais apzīmējums un jēdziens. Diez vai mūsu laikos, kas tāds notikt. Vismaz tādā veidā kā toreiz. Bet kā es dzirdēju šajā izstādē, no citas puses tā bija mērtiecīga baznīcas telpas atbrīvošana no visa vairs nevajadzīgā, liekā. No tā, kas vairs nespēja jēgpilni kalpot vairumu cilvēku garīgām vajadzībām un ticības stiprināšanai un izaugsmai. Iztīrījuši baznīcu no vecajām lietām, iedvesmotie rīdznieki esot dziedājuši baznīcas dziesmas un jutušies, kā atbrīvojuši telpu, kam jaunam, kas vēl tikai nāks un taps. Un vēl viena atziņa. Luters bija viduslaiku cilvēks. Viņš nebija jaunās, modernās domāšanas pārstāvs. Viņš bija no vecā rauga, viņš ticēja velniem, ticēja dēmoniem. Bet varbūt tieši vecā rauga cilvēks, vecajā realitātē dzīvojošs cilvēks, nevis kāds viesis no nākotnes. Cilvēks, kurš ir piedzīvojis lielas sāpes un vilšanās, ciešanas un bēdas, kurš pats ir bijis sāpināts no tās izpratnes par ticību un tām ticības praksēm, kas vairs ne tikai nespēja atbildēt viņa jautājumus, bet vēlas apturēt un nobloķēt viņa garīgos meklējumus, jautājumus, Dieva meklēšanu, sekošanu Kristum. Tikai tāds cilvēks, kurš vēl nezina risinājumus, viņš nezina, ar ko tas viss beigsies, bet skaudrāk par skaudru apzinās trūkums. Tikai tāds cilvēks un tādi cilvēki var kristietību atjaunot. Toreiz tas tā notika. Tāpēc es biju ļoti priecīgs, ka aizgāju uz to izstādi.
Es domāju, es būtu nožēlojis, ja es nebūtu rezgājis. Tikai viena nelaime. Tā izstāde bija ļoti maza. Biju pārsteigts, ka tā vietā, lai nokļūtu nākamā zālē, bija jau tā ieskrējies, lai iegūtu vēl kādas jaunas impulsu un atziņas piepeši adūros pret izeju. Tur bija rakstīts izeja. Viss jāiet prom. Izstāde bija beigusies. Bet varbūt lielākās atziņas un impulsu nes nevis izstāde, bet dzīve. Kādreiz šī dzīve kļūs par izstādi. Bet šobrīd tā ir dzīve. Mūsu dzīve, mūsu baznīcas dzīve, kristīgās ticības dzīve, mūsu sabiedrībā, mūsu draudzē, mūsu vidū. Un tāpēc ir jāmāk nepārvērst dzīvi par izstādi. Jo kristīgās ticības dzīve nav ieliekam zem stikla kupola kā tāda sen un vērtīga, kā sen pabeigta un nepapildinām grāmata. Baznīca nav izstāde, bet dzīve īstenība, process un kustība tik dzīva kā dzīvesudrabs. Un vai kā mēs to kādreiz gribētu dabūt iekšā mūsu termometros vai trauciņos to dzīvesudrabu vai pat šaufelēs vai tikt ar to galā, tas nevar izdoties. Jo tā ir dzīvāka par mums. Kristus impulss baznīcā ir dzīvāks nekā visi mūsējie. Un tikai sekojot šim impulsam, arī mēs dzīvojam un topam dzīvāk. Tas palīdz mums nebaidīties no cilvēkiem un zināt to vienkāršo lietu, ka Dievs patiešām ir. Āmen.